Tev sauc par latviešu kokaīnu baronu. Ja? Nu, tas ir viss pārspīlēt. Kas ir kokaīns? Tā ir substance. Protams, labākais variants, ja tev nav ķīmiskie šie mērītāji, ar ko izmērīt, ja? Vai viņš ir labs vai nelabs, tad vienīgais ir iešņaukt. Man pārsteidz tas, ka kaut kādā pirmajā vakarā ar divām modelēm, viņš jau momentāli faktiski bija gatavs seksam trietā. Jā, es jau redzu, ka stāv policijas mašīna pie pašas lidmašīnas. Jā. Kas ir bīstamāks? Sievietes vai kokaīns? Man viņi stāvēja klučos tā nauda un vienkārši stāvēja. Tā kā rāda Eskobar filmās, viss tur baseinos peldās, mauks un tur viss netusējās, viss kaifo. Pits tomēr ir tas galvenais. Tas galvenais ir tā, tas mērķis tomēr nopelnīt naudu. Šeit man parādīja vienu labu citātu, pirms mēs lasam Ērika Stenznieka postu Facebookā. Skaists nav. Ar to, ko tu redzi uzreiz, bet skaistums rodas, ja tu tur izmanto to cietumu sev par labu. Ko Stenznieks apmēram tā, viņš saka, viņš grib būt svešās kāzās par līgavaini. Neiet manu ceļu, neiet kādu citu ceļu, iet savu ceļu. Šit Polaris nobijās no manas grāmatas. Andru Kiviču jaunais rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču.